Ventspils koncertzāle Latvija krāšņi noslēdza sezonu, taču tas nenozīmē, ka vasara ventspilniekiem paies bez mūzikas. Jau pavisam drīz gaidāmi gan vasaras vakar koncerti, gan arī lielais jubilejas koncerts. Daudziem koncerts nav tikai izklaide. Tas ir īpašs notikums, iespēja iegrimt mūzikā, ļaut tai aizraut, saviļņot un emocionāli uzrunāt. Tā ir iespēja izrauties no ikdienas. Ļoti priecājos, ka jums šeit ir tāda koncerta zāle. Mēs jau no pirmsākumiem braucam. Tā ir milzīga atslodze no darba, kad vēl pēdējo gadu strādāju skolā ar milzu slodzi. Braucām uz koncertu un tas deva spēku to visu izturēt. Tas, protams, dod pacēlumu. Noteikti pacēlumu jāsaka un piepildītu vakaru. Pēc tam ilgi ir jājūtās tajā pašā mūzikā. Jums bieži sanāk vispār šeit atnāk? Protams, uz visiem koncertiem gandrīz, izņemot popmuzikas, to es nenāku. Koncerta programmā klausītājiem bija iespēja baudīt izcilus meistardarbus. Uz skatuves kāpa pasaules slavenais franču čellists Žans Giens Keiras kopā ar kamerorķestri Sinfonietta Rīga, kurā mākslinieckais vadītājs un diriģents ir Normunds Šnē. Programmā izskanēja Vīnes klasiķa Jozefa Haidna čelkoncerts un viņa dramatiski piesātināta 95. simfonija. Tāpat izskanēja ungāru komponista Ligeti skaņdarbs, kas iedvesmots no rumāņu tautas mūzikas. Programmu mēs izvēlējāmies kopā ar Sinfonietta Rīga. Viņam vienmēr ir ļoti progresīva pieeja programmu veidošanā. Mēs vēlējāmies apvienot Haidnu un Ligeti, jo viņus vieno Austro-Ungārijas saknes, modernisms un arī Haidna ļoti asprātīga 11. gadsimta komponista mantojums. Haidns jau brīnišķīgi melodisks un tāds, bet šis bija pārsteigums, tas Ligeti, tas tiešām. Jā, kāpēc pārsteigums? Ko gaidījāt? Es vispār nezināju, ka viņš tāds ir, jā, tas komponists Ungārs. Jā, un tā disonance un aritmija, kas tur bija, tā tiešām tur jāmāk uztaisīt tādu visu. Ļoti patika Haidna daļa, bet šī daļa arī bija pārsteigums. Es neko tādu neesmu koncertā dzirdējusi. Jā, bet kas tieši bija tas pārsteigums? Ko var dabūt laukā no instrumentiem, nespēlējot klasiskā stilā. Kontrasti ir brīnišķīgi. Jo Haidns kopā ar Ligeti, tā ir ļoti interesanta kombinācija. Es gaidīju tiešām, kad Sinfonietta atbrauks, jo viņiem ļoti patīk mūsu zāli un viņi ar baudu spēlē mūsu zālē. Tiešām. To pilnīgi var jūs? Jā. Viņi uzreiz pirmā gadā pateica, ka tā ir viņu zāle un ka viņi te vienmēr grib braukt. Arī čellists Žans Giens Keiras atzina Ventspils koncertzāles unikalitāti. Viņu pārsteidza akustika un mākslinieks salīdzināja šo zāli ar vienu no izcilākajām pasaules koncertvietām, uzsverot, ka šāda līmeņa skatuve Latvijā ir patiesi īpašs dārgums. Koncertzāle ir neticama, perfekta akustika, tieši tik daudz reverbrācijas, cik nepieciešams, bet ne pārāk daudz, lieliska skaidrība. Šeit spēlēt ir vienkārši brīnišķīgi. Tā patiešām ir salīdzināma ar labākajām koncertzālēm pasaulē. Ja man būtu jāveic salīdzinājums, es teiktu, ka tā atgādina koncertzāli Japānā, Topanholu. Tā ir līdzīga izmēra, ar līdzīgu akustiku un ir viena no manām mīļākajām zālēm Japānā. Žans Giens Keiras un Sinfonietta Rīga sadarbojās jau daudzus gadus. Šī ilgstošā sadarbība ir izveidojusi ciešu muzikālu saikni starp mākslinieku un orķestri. Sinfonietta Rīga ir lielisks orķestris. Viņi ir fantastiski ne tikai tāpēc, ka ir ļoti augstā līmeņa mūziķi, tādēļ, ka katrs no viņiem ir pilnībā klātesošs, gan mēģinājumos, gan koncertos. Viņu spēlē ir jūtama elektrizēta enerģija un dinamika, jo katrs no viņiem spēj brīvi improvizēt vislabākajā nozīmē. Koncerta klausītājiem bija unikāla iespēja dzirdēt 1707. gadā darināto Stradivari čellu.
Tam ir ļoti spēcīga personība. Es joprojām esmu procesā, kurā mācos ar to sadarboties, saprasties, jo, kā jau teicu, tas ir kā cilvēks ar izteiktu raksturu. Tāpēc es vēl tikai mācos. Es pat neticu, ka man ir tā iespēja to spēlēt. Šis vakars kļuva par neaizmirstamu muzikālu piedzīvojumu gan klasikas cienītājiem, gan tiem, kuri meklē pārsteigumus mūsdienu mūzikā. Lai arī sezona noslēgusies, vasara solās būt tikpat muzikāla, ar vakara koncertiem un jubilejas notikumu, kas atkal pulcēs klausītājus mūzikas piepildītā atmosfērā.